Šodien Latvijā ieradīsies NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, kurš amatā stājās tikai pirms pusotra mēneša. Viņš ar valsts augstākajām amatpersonām pārunās mūsu reģionu drošību un apmeklēs Ādažu militāro bāzi. Stoltenbergs tiksies ar premjeri, prezidentu, ārlietu ministru un arī aizsardzības ministru Raimondu Vējoni, kurš mums šobrīd pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Nu pat esat atgriezies no Lidlauka, cik zināms, jo no turienes ir no Centrālā Afrikas Republikas ir atgriežusies mūsu misijas karavīri. Kāda bija sagaidīšanas ceremonija? Nu pat ieradies, nu jā, ja? Nu patās, nu jau kādas aptuveni stundiņu atpakaļ mūsu karavīri ieradās no Centrālā Afrikas Republikas. Misija Centrālā Afrikas Republikā mums veiksmīgi noslēgusies, karavīri atgriezušies. Nu vēl daži ir palikuši, kas atgādās tuvākajās dienās materiāli tehniskos līdzekļus, arī tehniku. Bet tā kā mēs esam veiksmīgi šo darbu padarījuši, esam guvuši jaunu nebijušu pieredzi, ko varēsim arī turpmāk izmantot, plānojot citas misijas, ja kādreiz Eiropas Savienība lems izveidot kādas misijas Āfrikas kontinentā. Bet šobrīd skaidrs, ka šī misija ir noslēgusies, turpināta netiks par spīti tam, ka tur it kā bija tā vēlma un ka mūsējie varētu tālāk mazliet no, ilgāk. Šī misija no mūsu puses netiks turpināta, ir pagarināta par 3 mēnešiem, bet mēs esam pieņēmuši lēmumu, ka šis periods no jūnija līdz decembra sākumam ir pietiekošs mūsu karavīriem un mēs esam savus pienākumus izpildījuši. Jums šodien aizņemta diena, tātad Latvijā ierodas NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Konkrēti lēmumi par Latvijas un Baltijas reģionu drošību ir pieņemti jau vēl samitā pirms kāda laika. Kāda tad būs šīs NATO ģenerālsekretāra vizītes praktiskā nozīme, ja tā var teikt? Nu, pirmkārt, Stoltenbergs tikko stājies amatā 1. oktobrī un viņš apciemo daudzas NATO dalībvalstis. Man, protams, ir prieks, ka viņš vienās no pirmajām vizītēm dodās uz Baltijas valstīm. Šādi dodot stingru signālu gan Baltijas valstu iedzīvotājiem, politiķiem, gan arī mūsu kaimiņiem, ka tomēr mēs esam NATO valsts, ka pilnvērtīga NATO valsts, un ka visi tie lēmumi, kas ir NATO valsts samita laikā pieņemti, tiks īstenoti dzīvē. Un par to mēs arī runāsim šodien tikšanās laikā, jo tās pamattēmas būs saistītas neapšaubāmi ar drošības situāciju kopumā Eiropā, par attiecībām ar Krieviju un kādā veidā mēs ieviesīsim Velsas samita lēmumus. Jo Velsas samits bija sekmīgs Baltijas valstīm, tagad ir jāievieš reāli šie politiskie lēmumi dzīvē. Vai viena no šīm tēmām varētu būt par ātrās rēģēšanas spēkiem, jo Stoltenbergs izteicies, ka konkrēti lēmumi varētu tapt zinām februārī, bet vai šodien arī par to jau runāsiet? Nu, Velsas samita politiskos lēmumus dzīvē mēģina saplānot militārie plānotāji. Viņi pašlaik pie tā strādā. Visu valstu, 28 valstu militārā plānotāji. Viņi gatavo konkrētu lēmumu, ko mēs plānojam februāra mēnesī NATO aizsardzības ministru sanāksmē pieņemt. Protams, šī tēma tiks skarta, pārunāti, kāds varētu būt tas scenārijs, kādā veidā šie spēki varētu veidoties. Bet, nu, tas ir viens no jautājumiem. Kādā līmenī, jūsuprāt, Latvijai jāiesaistās šajos spēkos? Cik daudz karavīru jāsūt? Nu, kā jau es teicu, tas ir plānošanas jautājums, kur tiks nolemts, cik lieliski šie spēki būs, kuras valstis piedalīsies šajos spēkos, kur viņi būs izvietoti, kādā veidā notiks reaģēšana, cik ātrā laikā notiks reaģēšana un tā tā. Tā kā vesela virkne jautājumu, kas no plānotāja puses tiks piedāvāta atkal politiķiem, lai ministri varētu pieņemt šo politisko lēmumu. Vai jūs sagaidāt, ka Stoltenberga kungs varētu aicināt Latviju palielināt aizsardzības budžetu straujāk nekā ir plānots, jo, kā zināms, nu, tas mērķis ir un tas viss tiek piepildīts pamazām? Man grūti teikt, vai tieši aicinās straujāk palielināt, jo Latvija ir pieņēmusi politiskos lēmumus, ka mēs paaugstinām aizsardzības budžetu līdz 2% no iekšzemes koprodukta līdz 2020. Gadam. Tagad jau uzsākot budžeta debates, debatējot par nākamo gadu un nākamo 3 gadu budžetu, šis lēmums, Saeimas likums, cipari jau reāli parādās budžetā. Un nākamo gadu mēs plānojam, ka aizsardzības budžets faktiskajos ciparos pieaugs aptuveni par 9-10%. Un līdz ar to mums jau jāsāk plānot, un to jau arī mēs darām, ka ko mēs par šo naudu, kāda veida
spējas mūsu bruņotajiem spēkiem attīstīsim. Vai no Stoltenberga sagaidat arī kādus konkrētus ierosinājumus, piemēram, vai pārunas par to, kā nākotnē varētu tikt turpināta īstenot šī te NATO karavīra pastiprinātā klātbūtne Latvijā? Tas būs arī diskusiju jautājums, jo arī NATO samita laikā tika lemts, ka NATO klātbūtne reģionā tiks nodrošināta. Mēs pašreizajā brīdī Latvijā atrodas ASV un Norvēģijas karavīri, kas uz rotācijas pamata ir šeit. Nākamā gadā turpināsies nākamās rotācijas. Tā kā tas būs viens no jautājumiem, jo ir jāsagatavo to valstu saraksts, kas būs gatavas piedalīties rotācijās. Līdzīgi kā tas ir gaisa paturlēšanu, kur līdz 18. Gadam jau skaidrs pa gadiem, kura valsts, kurā brīdī nodrošinās gaisa paturlēšanu Baltijas gaisa telpā. Vēl runājot par, tieši par gaisa paturlēšanu, NATO iznīcinātāji šogad ir pacēlušies vairāk nekā 110 reizes, un tas ir visai ievērojams pieaugums salīdzinājumā ar iepriekšējiem gadiem. Un tas, protams, ir lielā mērā tāpēc, ka mūsu teritorijai tuvu pietuvojas Krievijas kara lidmašīnas ļoti bieži. Un par šādiem gadījumiem mēs arī bieži ziņojam, tomēr gribējām jums jautāt tā, no iedzīvotāja perspektīvas vairāk tā sapratnes jautājumu. Vai varat izskaidrot, kāda ir šo, teiksim, NATO militāro lidmašīnu pacelšanās praktiskā nozīme? Vai tas ir vienkārši mērķis parādīt, ka mums arī ir šādas lidmašīnas, aizbaidīt tās Krievu kara lidmašīnas, vai tam nav tāda praktiska nozīme? Vai tas ir simboliski vairāk? Nu, pirmkārt, protams, ka pēdējā laikā ir būtiski pieaudzis Krievijas aviācijas lidojumu skaits virs Baltijas jūras. Gaisa paturlēšanas lidmašīnas reaģē tikai tajās situācijās, kad mēs mūsu gaisa novērošanas sistēmās ieraugam objektu, kurš sevi neidentificē. Tātad viņš ir lido ar izslēgtiem identifikācijas iekārtām, Un tātad mums ir jāpaceļ lidmašīna, lai noteiktu, kas atrodas tai konkrētajā punktā, kur mēs redzam, kas ekrānā pārvietojās. Tīri vizuāli. Tīri vizuāli, lai pārliecinātos un pieprasītu ieslēgt identifikācijas iekārtas. Ja lidmašīna lido normāli ar ieslēgtām iekārtām, neviena lidmašīna no šauļiem vai no amarī nepaceļās. Tā kā šeit ir zināmā mērā pārkāpums, lidojuma pārkāpums no Krievijas lidotāju puses, jo viņi neieslēdz šīs iekārtas, līdz ar to mums jārēģē, jo jābūt pārliecinātiem, ka tas nav kaut kāds uzbrukums vai kaut kāda cita darbība. Vēl runājot par Eiropas prezidentūru, Latvijas prezidentūru Eiropas Savienības padomē nākamā gada pirmajā pusgadā, kas ir tie gatavošanās pasākumi pastiprinātai drošībai, kurus veic un par kuriem ir atbildīga aizsardzības ministrija? No aizsardzības ministrija pamatā būs atbildīga ar militāro policiju, pavadot dažādas amatpersonas, jo pamat drošības pasākumus nodrošinās neapšaubāmi drošības policija un valsts policija. Tā kā šie darbi gatavošanās notiek pilnā sparā, un Latvija ir gatava jau pašlaik uzņemt jebkura līmeņa politiķus, jebkura līmeņa amatpersonas šeit Latvijā. Bet, manuprāt, daudz būtiskāk notiek gatavošanās ne tikai aizsardzības ministrijā, bet arī pārējās ministrijās tieši par tiem jautājumiem, par ko būs atbildīga Latvijas savas prezidentūras laikā. Tas būs kārtīgs izaicinājums, jo pirmo reizi būs prezidentūra. Nebūtne visiem nav pieredzes vadīt šāda mēroga pasākumus, tā kā ļoti daudzi cilvēki, tai skaitā arī ministri, gūs pirmo reālo kaujas pieredzi vadot prezidentūru. Bet es domāju, ka Latvija ir sagatavojusies prezidentūrai un prezidentūra būs sekmīga. Vakar šeit studijā pie mums bija ārpolitikas eksperts Ojārs Skuru, un viņš teica, ka pastāv tāda iespēja, ka Krievija decembrī oficiāli pasludinās NATO un ASV par saviem ienaidniekiem, un iespējams, ka šobrīd tam tiek gatavota augsne. Vai jūs redzat kaut kādas indikācijas, kas par to liecina, ka tas tiešām varētu tā notikt? Nu, nekad nesaki nekad, un viennozīmīgi pateikt, kādu lēmumu Krievi var pieņemt attiecībā uz pasludināšanu un nepasludināšanu kādu par ienaidnieku. Es domāju, ka tas nenotiks, jo tomēr pamat pūles, kas tiek veiktas gan no NATO puses, no Eiropas Savienības puses, no lielajām lielvalstīm kā ASV,
Austrālijā, neskatoties varbūt uz Brisbenes samitu, kur tā attieksme bija pietiekami rezervēta, tomēr visas sarunas jau notiek diplomātiskā ceļā, lai uzlabotu attiecības ar Krieviju un lai Krievija pārtrauktu agresiju Ukrainas teritorijā. Tā kā šīs diskusijas turpināsies un nekas neliecina, ka teiksim, šeit varētu būt kaut kāda speciāla konfrontācija no vienas vai otras puses. Runājot par mūsu pašu bruņošanos, nu pat nolemts tātad no Norvēģijas iegādāties prettanku ieroči un automašīnas, bet vēl vasarā aktīvi tika runāts par britu bruņmašīnu iegādi. Kādā stadijā ir katrs no šiem darījumiem? Nu, britu bruņmašīnu iegāde, līgums ir parakstīts NATO samita laikā un atbilstoši nolīgtajiem laika grafikiem uz Latviju nāks jau šīs modernizētās bruņmašīnas. Tātad ar modernākajām tehnoloģijām un ieročiem uz šīm bruņmašīnām. Tā kā tas jau nākamā gadā mēs sagaidām pirmās bruņmašīnas. Attiecībā uz Norvēģijas ieročiem un automašīnām mēs pabeidzam līguma sarunas ar domu, ka līdz gada beigām gan Karl Gustav prettanku ieroči, gan Mercedes-Benz vieglās bruņmašīnas, un Skanijas kravas automašīnas atradīsies Latvijā, un mēs varēsim pamatā visus Karl Gustavus un daļu tehnikas atdot zemesardzei, tātad stiprināt mūsu zemesardzi, un, protams, arī regulārajiem spēkiem tiks novirzīta tehnika. Paldies par sarunu. Paldies jums. Mēs sarunājamies ar aizsardzības ministru Raimundu Vējoni.